sprādziens, cilindrā, dzirst, sprādziens, cilindrā, dzirst, sprādziens. Un motors aizitamies kauns. Puikas, šis ceļš ir sācies. Aiz mums paliek stiepnis sprādziens. Un virbojam vēju, vilcējā, putekļus ļaus. Sekundes, 10. cilindrā sirdī augstspiediens. Sekundē, 100. dienā, izdzirks ar zibens smalks. Un puikas, visa šī dzīve, kļūst bezgalībā viens sviedries, bezgalībā viens skrienis, un riteņos zvaigznes šauks. Dienā ir sprādzieni, sēdjā, ieelpā, izelpā, elpā, ieelpā, izelpā, elpā. Motors caur dzīvi rauj, pārējais viss nav svarīgi. Kompresijas telpā, nepārtrauktu klusi. Svece, dirksteli šauj. Ceļš ir tik ļoti vienkārši. Ceļš ir tik vienkārši kā reibus. Ceļš ir tik smaržīgs kā jūlijs un dubļains kā mats. Finiša nav un nebūs. Finiša nav un nebūs. Finiša nav un nebūs. Ir tikai starts. Stūre. Puikas, šis brauciens būs tāls un traks. Stūre trīs rokās manas. Puikas, šis brauciens būs tāls un smags. Tā būs izlaušanās. Tā būs izraušanas no tā, kas man ir. Tajā, ko gribu es dabūt. Kāda pieticības siena mums šķiet, vai tās pasaules, kurā man jābūt, kur mirdēja stunda vērtībā ir, kur nedzīvo mūžu labu, kur mirklis kā vējš un kā krustas krauts, sit sejā, sit mīlot, sit sapot. Atkal asfalts un asfalts un asfalts plus. Atkal liecēja lēniem lokiem. Nē, puikas, stūri vajag jūs, pagriezienos ar kokiem, kalns, lejā ir vienas smiltīs spīd. Ātrums, tavu šeit kritīs. Savaldīt, savaldīt, savaldīt. Stūri man neesatīs. Stūrē viens likums savaldīt, stūrē viens likums griezt. Puikas, tos tejus, kas rānis slīd, nebrauc iest. Traks būs šis brauciens un smags kā kros. Puikas, nav laika prātot. Uz to pusi iet autobus. Puikas, nu kā tad? Bremzes. Ja tagad pēkšņi bremžu trosas pāršķirts, no kalnā motocikls skrien, un vējš, un ātrums. Tāds vieginošs un pieaugošs ar vienu. Es zinu, krustceļos tā izskriet nedrīkst. Tā stopsignāla tad mūžu zod, un nevar pārlikt ceļa vidū bedri. Un ātrums pok, un ātrums atkal pok. Un bremzes kauts, kaut gribētos tik ļoti. Ar pilnu jauku visos ceļos braukt. Bet sākus atkal ceļu līkumoti. Nekur bez bremzēšanas neizbrauktu. Teiks, braukšana nav tik pie stūres vēsties. Teiks, braukšana nav tikai ātrums vien. Tā esot lielā māksla orientēties, kad ceļu līkumos un grambās skrien. Šai pasaulē līkloča ceļos klīstams. Es mācījos, ja tu kā zibens skrēji, un bremzēt neproti, tu esi bīstams. Un dzīves ceļiem katrai satiksmē. Un tomēr ātrumu es cilginu kā svēri. Kaut tāpēc vien, ka to vairs neatsaukt. Ja mēs šos ceļus ātrāk izgūvētu, mēs varētu bez bremzēšanās braukt. Viņnedēļ, ja stādīju ielas vidū gabarvedu. Starp divām baltām satiksmes drošības līnijām ielas vidū. Satiksme, protams, mūsu pilsētā ir karsta. Laiks ir karsts, cilvēki nervozi un karsti. Bet es sēdēju zem platajām, vēsajām gabarvedu. Vēroju un keju
No malas viss ir labāk redzams. Cilvēkiem pietrūkst vietas tāpēc, ka viņi steidzas. Tāpēc, ka steidzas, trūkst arī laika. Reizēm liekas, ka viņi skrien viens otram virsū tīšām. Tāpēc, kad man ir jāsteidzās, es nesteidzos. Es neskrienu virsū ātrumam, jo molekulā ir tik daudz starpātomu telpas. Ir taču izdomāts, ka galaktikā var iziet cauri otrai daļai pašai zvaigžņu sistēmai, ja katra zvaigžņa iet starp zvaigžņu telpā, otru neskarot. Kā jaucot spēļu kārtas, kārts iet blakus kārtī. Tāpēc es sargos aizskārt citus ātrumus, bet es eju starp ātrumu telpā. Tukšumu vēl ir tik daudz. Savādi, ka cilvēki to nemeklē, bet čupojās viens pie otra, viens otram klāt un virsū. Tā es sēžu zem rabarbera lapas un domāju. Skrien nosvīduši karstajā tveicē, bet ik viens no viņiem nevarētu pašu iestādīt uz ielas savu rabarbera krūmu un zem tā atvilkt elpu. Nav laika. Bet vai jūs esat mēģinājuši?